Bet tepat Rīgā sākās tradicionālās peldēšanas sacensības Rīgas sprints, labot vairāk Latvijas rekordi. Daugavas sportinam peldbaseinā pabija arī Matīs Timofejevs. Rīgas sprints Daugavas sportinam 25 metru peldbaseinā norisinās jau 6. Gadu. Plašākajās peldēšanas sacensībās Baltijā startē 480 sportisti no 5 valstīm. Latvija pārstāv visus 4 peldētāji, kur decembrī startēs pasaules čempionātā 25 metru baseinā – Ieva Maļuka, Gabriela Nikitina, Danīls Bobrovs un Ģirds Feldbergs. Fantastiskas sacensības aizvadīja vien 15 gadus vecā Maļuka. Ieva kārtējo reizi laboja Latvijas rekordus. 100 metru brīvajā stilā tas tagad ir 54,92 sekundes, savukārt 100 metru kompleksajā peldējumā 1 minūte 1,28 sekundes. 100 kraulā bija diezgan cīva cīņa, es tiešām tā strādāju beigās un vienkārši spiedu, kas vispār bija palicis. Šeit ļoti saspringsta programma, man sanāca atpūsties mazāk par stundu, ļoti, es nezinu, es jūtos ļoti piekususi, bet es nezinu, no kurienes es ņemu tos spēks, bet cīzēju startu kā jauni, vienkārši pa visu aizmirst, nostrādāju, papriecājos arī tālāk un tā. No pārējiem pasaules čempionāta dalībniekiem vislabāk veicās Gabrielai Nikitinai. Viņai uzvar 50 metros taurīņu stilā. Savukārt Danīlam Bobrovam uz piedestāla izdevās stāties vienā no trim disciplīnām. 200 metru brasā viņam pirmā vieta. Tikmēr Ģirtam Feldbergam 100 metros uz muguras otrā vieta. Viņam nācās piekāpties Baltkrievijas sportistam. Kad Baltkrievi atbrauc, tad diezgan spēcīgi. Viņi tomēr, cik es esmu dzirdējis, tā kā profesionāļi trenējās kaut kādu naudu saņem par to, ka peld Latvijā vairāk vai mazāk. Visi pirms vai pēc darba, kas pieaugušie trenējās, kaut ko dara un, nu, principā amatieru status. Rīgas sprints sacensības ar plašu programmu noslēgsies sestdien.